Re, viss ēters ir te! Nemitīgi artilērijas duna, krītoši lādiņi un dzīve pagrabos bez elektrības, gāzes un ūdens. Tāda ir ikdiena Donbasā, Avdijevkas pilsētā, tikai dažus kilometrus no frontes. No 30 tūkstošiem iedzīvotāju šajā apkārtnē palikusi aptuveni desmitā daļa. Uz Dīvku devās Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Gints Amoliņš un Ingus Graudiņš. Tuvojoties Donetskas apgabala pilsētājā Avdijivkā, jau redzams debesīs ceļamies biezu dūmu strēles. Šīs apkaimes nopietnu kardarbību pieredzēja jau pirms 8 gadiem, līdz kontaktlīnijai, kas iezīmēja šķirtni starp Maskavas finansēto kaujinieku un Ukrainas valdības kontrolētajām teritorijām no Avdijivkas tikai aptuveni 4 km. Tagad karš atkal, un kopš Maskava sāka atklāt iebrukumu, pilsētā grūti atrast namu, kas nebūtu cietis Krievijas artilērijas apšaudēs. Pret Avdijivku bijusi vērsta arī fosforu munīcija. Avdijivka ir pilsēta, kas jau gadiem bijusi pie frontes līnijas, piedzīvojis kaujas 2014. 15. Gadā. Tagad karš ar pilnu sparu ir atgriezies šeit, nodarot plašus postījumus, graujot mājas un nesot dzīvības. No 30 tūkstošiem iedzīvotāju te joprojām dzīvo aptuveni 3 tūkstoši. Slēpjas pagrabos. Arī bērni. Она уже всем уже надоела. За 8 лет уже надоела эта война. Pa 8 gadiem jau apnicis šitas karš, un viss. Te visi cilvēki gluži vienkārši grib izdzīvot, gluži vienkārši izdzīvot. Ir tāda dabas parādība dzīvot, dzīvība, un viss. И все. Так что, вот такие вот у нас. Elektrība no saules baterijām. Pilsētā nav ne tās, ne arī gāzes, ne ūdens padevis. Nepieciešamo cenšas sagādāt brīvprātīgiem. Siltēdiena gatavošana Avdijivkā uz ielas, izmantojot paštaisītas krāfniņas, turpat blakus pagrabiem, lai nepieciešamības gadījumā var ātri patvērties. Zupa! Zupa atvori! Zupu gatavojam, ko gan vēl var gatavot, ko dod no tā arī gatavojam, no konserviem. Každi dzīņi! Apšaudis katru dienu, dienā un naktī no rītiem, kad vien grib. O, pažalst. Katram šeit ir savi iemesli, kādēļ viņi nebrauc prom. Bet kur braukt? Es nebraucu vīra dēļ, vīrs nebrauc mātes dēļ. Vienai virs 70, otrai virs 80 gadiem vecums. Bet dēls manis dēļ nebrauc. Tā mums arī senāka nebraucam. Kudā iegat? Čo hrašo. Ūdens ir pieejams. Atved, jā. Ziemā kaut bija sniegs. Jā, bet tagad pagaidām ved ar mašīnu. Avdijivkā labdarības organizācija un uzņēmumu sagādāto pārtiku tālāk cilvēkiem nodot brīvprātīgiem. Sagādāti kartupeļu maisi, sakrauj bagāžniekā, arī āboli. Maisiņos makaroni, gaļas konservi, cepumi, tēja, cukurs, milti. Cenšas sagādāt arī dzeramo ūdeni. Vada tehniskā administrācija padvozīt skvāžanu. Tehniskais ūdens pilsētas administrācija sagādā. Par laimi dziļurbumi vēl funkcionē. Ejam, salējam, attīram. Kaut kā izdzīvojam. Nav viegli, bet dzīvojam. Esam stipri. Nu, mēs dzīvojam. Mēs silni. Igors miera laikos strādāja vietājā rūpnīcā, remonta nodaļas vadītājs. Tagad ģimene drošā vietā Ukrainas rietumos, tādēļ sirds mierīga, bet pats palicis šeit. Viņa auto virsbūvē caurumi no krituši lādiņu sprādzienu šķembām. Palīdz cilvēkiem neskatoties uz nāves briesmām. Pret to neviens nav apdrošināts. Var pēc minūtes nokrist, var pēc divām dienām. Viss dieva rokās. Kamēr būšu dzīves, tikmēr, cik varēšu, cilvēkiem palīdzēšu. Komunālo pakalpojumu, kā gāzes un elektrības Avdijivkā, vairs nav arī tādēļ, ka bojājumu novēršana dzīvībai bīstama, te stāst Ukraiņu karavīrs. Aizbrauc strādnieka grupa remontēt un pa turienes zalvē ar gradiem. Viņi sāka speciāli apšaudīt cilvēkus, kas remontē. Paldies Dievam, bojā gājušo tur nebija, bet bija skaidrs, ka pēc tā neviens vairs nebrauks elektrību pieslēgt, jo speciāli šauj. Tas arī ar ārkārtas dienestu. Tur, kur ugunsgrēki, tie netiek dzēsti. Kāpēc? Ārkārtas dienests piebrauc, sāk dzēst,
trieciens. Ugunsdzēsēju dzīvība briesmās. Tad apšaudīja viņu ugunsdzēsēju depo. Viņus speciāli cenšas likvidēt. Mierīgi, viss normāli. Pārlidoja mums pāri. Šī nav cīņa par kādiem morāliem principiem. Šī ir cīņa par Ukraiņu tautas izdzīvošanu. Mēs cīnāmies līdz beigām. Karstā Donbasa vasaras dienā uz soliņiem tiek kaltēta maize. Šie paši soliņi aprīkoti arī ar saules baterijām. Iespēja cilvēkiem uzlādēt mobīlos telefonus. Sakari gan šeit ir ļoti apgrūtināti, stāsta vietējiem. Ikdien apšaudēm ar vien turpinoties bērnu laukumi Avdijivkā tagad tukši. Vēl palikušie cer, ka apšaudes pēc iespējas drīz beigsies. Bet kamēr tas nav noticis, katra diena nepārējošā Krievijas kara ēnā. Ince Moliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Avdijivkas, Ukrainā.